Latvijas 40. Atklātā matemātikas olimpiāde, 11. klases otrais uzdevums. Vai eksistē regulāras daudzstūris, kurām vienas diagonālas garums ir vienāds ar divu citu diagonāļu garumu summu? Pirms risināt atcerēsimies, ka regulāras daudzstūris ir tāds, kuram var apvilkt riņķa līniju, kuram visas virsotnes ir izvietotas vienmērīgi pa šo riņķa līniju, tā ka visas malas un leņķi ir vienādi, un viņam ir dažāda garuma diagonāls, kuras pārlec vai nu vienai, vai divām, vai vairāk virsotnēm. Visi šie nogriežņi ir diagonāls. Jāatrod tādas divas diagonāls, kuras saskaitot sanāk trešā diagonāla. Mēs pie tam nezinām, cik šim daudzstūrim ir malu. Sākam risināt. Vispār diagonāļu garumus ir ļoti ērti izteikt ar sīnusu vērtībām. Ja mums ir vienības riņķis, viņam novilktas abas koordinātu ases, mēs varam izvēlēties vienu punktiņu augšā un vienu punktiņu apakšā un iztēloties, ka šeit ir diagonāle, kura ir perpendikulāra x asī un viņa pārlec pāri tieši kā daudzstūra malām. Manā gadījumā tās ir 5 malas. Tā kā ik viens lociņš ir vienāds, tad mēs varam iegūt, ka viss šis leņķis kopā ir 360 grādi dalīts ar n reiz k, vai nu pārrakstot radiānos 2k reiz pi dalīts ar n. Puse no šī leņķa ir attiecīgi divreiz mazāk. Tas ir šis zaļais leņķis un tas ir vienāds ar k reiz pi dalīts ar n. Un attiecīgi šis gabaliņš pret katete būs vienāds ar sinus no alfas, jeb sinus no k reiz pi dalīts ar n, kur n ir daudzstūra malu skaits un k ir tas, cik malām mēs pārlecam pāri. Līdz ar to tā diagonāle, kura pārlec pāri 5 malām, ir vienāda ar 2 x'iem, jeb 2 sinusi no k reiz pi dalīts ar n. Ja jāatrod divas diagonāles, kuras summā dod trešo diagonāli, tas nozīmē, ka mums ir kaut kāds d, i plus d, j ir vienāds ar d, k. Ievietojot iekšā, mēs iegūsim, ka jāatrod tādi n, i, j un k, kuriem ir spēkā sakarība. Divi sinusi no i, pi dalīts ar n plus 2 sinusi no j pi dalīts ar n ir vienāds ar 2 sinusiem no k pi dalīts ar n. Divniekus varam noīsināt. Atliek pārbaudīt, vai mēs šādu lietu varam atrisināt. Nu, un ielūkojoties trigonometrisko vērtību tabuliņās, mēs varam konstatēt, piemēram, tādu lietu, kas sinus no pi dalīts ar 6 plus sinus no pi dalīts ar 6 ir 1 puse plus 1 puse, tas ir 1, jeb sinus no pi dalīts ar 2. Ja vēlamies, varam ievietot, tātad sanāks 2 pi dalīts ar 12 plus sinus no 2 pi dalīts ar 12 ir vienāds ar sinus no 6 pi dalīts ar 12. Ko mēs esam ieguvuši? Ja ir regulārs 12 stūris, kuram gar maliņu ir vienmērīgi izvietoti 12 punkti, tad saskaitot divus gabaliņus, kur katrs savāk divas malas, tad A ar šo gabaliņu B, mēs iegūsim tādu, kurš savāk 6 malas. Tad iegūsim gabaliņu C. A plus B ir vienāds ar C. Nu, protams, šo uzdevumu varēja risināt arī daudz vienkāršāk. Varēja uzzīmēt uzreiz 12 stūri, savilkt viņā vajadzīgās diagonālas. Te var uzzīmēt tādus vienādu malu 3 stūrīšus un var viegli pārliecināties, ka šis gabaliņš plus šis gabaliņš ir vienāds ar šo gabaliņu.